Mocarta mūzikas valdzinājums. Inga, es pirmo reizi ar tavu Mocartu saskāros, kad man mūzikas saule iedeva vērtēt kompaktdisku, kurā tu kopā ar Simfoniet Rīga un Doma Zēna, ko ir dziedāji Mocartu. Un es vienkārši es samīlējos tajā skaņā, tajā vieglumā, tajā gaisīgumā. Un es klausījos to Mocartu, domāju, nu, tas ir tas Mocarts, kādu es viņu iztēlojos, un es tādu Mocartu gribu spēlēt. Un atradu tādu interesantu disku Mocartā, ārijas ar klarneti, ar dažādiem instrumentiem, un es domāju, šis disks man jānopērk, varbūt es kādas idejas smelšu nākamajiem koncertiem. Kolosāls idejas. Es zinu par klarnets repertuāru diezgan daudz, un šis man bija tiešām liels pārsteigums. Es gan zināju, ka Dieters Klakers, tas idejiskais autors tam ierakstam, viņš ir zināms, nu viņš ir tagad jau miris, bet viņš ir zināms ar to, ka viņš atrod kaut ko nebijuši. Un nedaudz pētot to skaņdarbu vēsturi, kuras tu atsūtīji, tur tā vēsture ārkārtīgi interesanta, ka daudz no tiem skaņdarbiem vispār guļ tikai manuskriptos Prāgas mūzikas arhīvā. Jā. Nav nekad neizdot, un tas ir principā vienīgais ieraksts, kas eksistē. Viņus arī koncertos nespēlē. Jā. Tā kā šīs te nezināmās Mocarta ārijas, tas būs atklājums gan mums pašiem. Gan arī klausītājiem. Ja? Katrā ziņā ārijas ir ļoti virtuozes, gan klarnetē ir diezgan sarežģīti gājieni, gan soprānam ir ko parādīt balsi. Atceries Farinelli filmas, ja, ka tur ir šis kastrato, kas dzied ārkārtīgi virtuozi, un tad tur ir korneti vai korneto vai trompetīti, kas atdarina un instrumentē un ornamentē. Viņi sacenšās, kurš nu virtuozā, kuram nu tie treļi sanāk brīnišķīgāk. Ja. Sevišķi romantismā, kuru mēs vēlāk otrajā daļā mēs ņemsim šīs te romantiskās obligātorijas, tur jau vairs nav sacenšanās. Tur ir drīzāk tiešām, tā kā tu saki, tur mēs viens otru papildināsim. Kādreiz es radīšu noskaņu tev, ja, teiksim, kā tas ir romantiskajā, teiksim, Meierbērs un Šulberts. Ja. Jā, tu nu atdarinās gan stabilīti, ja, skaisti dabā kalnos atskaņas atbalsis, uzbursi mainu, un tad tu sāksi stāstīt par to, kas tur Heinas dzejā ir tur iekšā. Jā. Pie klavierēm būs brīnišķīgs mans vairāk kā 10 gadu skatūs draugs un kolēģis Toms Ostrovskis. Un, protams, mēs neiztiksim arī bez Emīla Zilberta, kurš mums pierakstīs šīs te nezināmās Mocarta ārijas.